baga. Var man uzkalot, kā? Nu, baga. Var man uzkalot, kā? Labi, ka viņi visi tur ir. Vajukuši. Kaut laik viņi uzreiz visi tur ir. Grib nosūtīt tā bildi. Pačei. Nofotografē mamai. Aizsūtīt. Viņas tik augstā, viņa tik labs. Mam! Viņa visi ir ietūkti. Kur tu esi? Mam! Mamu! Paldies ķēlis! Tu līdz augstās! Žāfilvējas!